Re, viss ēters ir te! Ja nedēļas laikā netiks atrisinātas problēmas ar autovadītāju trūkumu un autobusu reisiem Ogrē un Aizkrauklē, tiks lausts līgums ar jauno pārvadātāju. Šādu lēmumu šo pēcpusdienu pieņēma autotransporta direkcija. Kopš 1. jūlija uzņēmums Liepājas autobusu parks Ogrē un Aizkrauklē nav nodrošinājis pakalpojumus 15% apmērā. Un pēc autopārvadātāju asociācijas datiem tas skāris aptuveni 17 tūkstošus pasažieru. Informācijas trūkums un neziņa par to, vai autobuss vispār atnāks. Tā situācija ar reisiem Ogrē pēc 1. jūlija rakstura uzrunātie Ogres iedzīvotāji. Arī Olga, kura regulāri izmanto sabiedrisko transportu, ar autobusu uz centru pie ārsta netika. Autobusa nav. Cilvēki gaida arī autobusu, arī gala pietura. Autobusa nenāk. Tomēr izdomāju, ka jātiek tik un tā uz pilsētu, paveicās bija paziņas, kuri mani aizvedā. Kā pārliecinājās RTV, vairākas dienas daļa autobusu neizbrauca reisos. Iedzīvotājiem arī problēmas sazvanīt dispečeri. Liepājā atrādēm mēs nezinām, tie reizi. Tur jāzvan Ogres dispečeram. Nu, es uz to pašu numuru arī zvanīju, man tur līnija aizņemta visu laiku. Nu, pamatinājot vēlreiz pazvanīt. Jā, labi, paldies. Diemžēl ar līdzīgu situāciju saskars ar iedzīvotāju Aizkrauklas novadā. Kā norāda pašvaldībā, trešdien netika izpildīt 38 reisi. Cilvēki ļoti neizpratnē, sašutuši, zvana pašvaldību, pārmet, dusmojās, nesaprot, nu, var sakot, pilns komplekts negāciju. Gan Ogres, gan Aizkrauklas pašvaldībā RTV norāda. Šobrīd esam ķīlnieku lomā, jo iedzīvotāji ar negācijām vēršas pie vietvaras, lai gan informācija arī viņiem ir tikai par atceltajiem reisiem. Kā liecina Liepājas autobusu parka mājas lapā publiskotā informācija, uzņēmums vēlas kļūt par līderi pasažieru pārvadājumu pakalpojumu sniegšanā Latvijā. Kā RTV norāda uzņēmuma valdes priekšsēdētājs, tagad varot vien atvainoties iedzīvotājiem. Mums nepaveicās ar rekrutēšanu specifiskā apstākļu dēļ. Ogres un Aizkrauklas novados, un mums ir liels saslimušo cilvēku skaits un vietējie šoferīši nav bijuši. Viena daļa tātad ir pievienojušies, viena daļa ir palikuši lojāli vecajām darbadevējiem dirbšām. Autotransporta direkcijā norāda, situācija uzlabojas, bet kā lemts šodien sēdē, ja problēmas ar reisiem netiks atrisinātas, līgumu lauzīs. Iepriekšējās dienās tie neizpildītie reisi bija 50, 60, 70, šodien 14, nu, jūs paši jūtat pēc skaitļiem, tad situācijas uzlabojums, tomēr, tur tā kā ir vērojams. Ja? Nedēļas laikā šie trūkumi ir jānovērš Liepājas autobusu parkam, un ja nedēļas laikā tas netiks izdarīts, tad autotransporta direkcijai būs jārosina līguma laušana. Situācija ir kritiska, un ir jārod gan risinājums, gan arī jāsaprot, kurš vainojams krīzē. Šeit ir jāprasamo kāda atbildība par to, ka netiek reaģēts uzreiz. Nu, ko nozīmē, mēs sazināmies, mēs runājam, mēs diskutējam, atvainojiet, cilvēki netiek tur, kur viņiem ir jātiek, uz darbu, uz veselības aprūpes iestādē. Arī Latvijas pašvaldības savienība RTV skaidro, ka jau ilgstoši sarunās ar satiksmes ministriju uzstāts uz nepieciešamību mainīt nolikumu, kā tiek izraudzīti reģionālie pārvadātāji, jo arī akcijas sabiedrība Nordeka ar 1. jūliju nespēja pildīt līgumu Vidzemē un pārvadājums turpina veikt līdzinājais pakalpojums sniedzējs. Te ir jautājums par to, kāds ir iepirkuma nolikums bijis un cik ļoti pasūtītājs ir pieturējies, cik skrupulozi ir pieturējies pie iepirkuma nolikuma un kā ir izraudzīti šie pretendenti. Pasažieru pārvadātāju asociācija aicina autotransporta direkciju šobrīd apturēt iepirkuma procedūras 7 slotēs un lauzt līgumus ar firmu Nordeka un Liepājas autobusu parks. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.